Sveicināti! Manuprāt, gudri cilvēki ir tie, kuri negaida, kamēr saslims, lai dotos uz aptieku pēc kādām zālēm, bet savlaicīgi padomā par to, kā varētu profilaktiski nodrošināties, lai būtu veseli arī turpmāk. Protams, ka tās lietas ir dažādas dabīgās pārtikas piedēvas, dažādi veselīgi produkti, un šodien mēs gribētu runāt par vienu no tiem zivju eļļu. Tieši par Īslandē ražoto zivju eļļu ar marku Lizī. Jo esam jau iepriekšējos raidījumos iepazīstinājuši ar dažādajām zivju eļļām, ko ražo uzņēmums, bet šodien mēs vairāk gribētu pievērsties divām – mencu, aknu eļļai un eļļai, kas domāta speciāli bērniem. Tas ir tādēļ, ka mūsu pārtika, diemžēl, nav pietiekami nodrošināta ar visu organismam nepieciešamo, tādēļ mums ir jālieto šie papildus produkti. Un lai uzzinātu, ko tie mūsu organismā tieši paveic un kā var stiprināt mūsu veselību, arī šodien mūsu konsultants ir profesors Enoks Biķis. Es esmu strādājis jau kādreiz skolā un arī bērnu dārzā kā ārsts un zinu, ka nekas labāks nav noticis, ka ēdienu karti ir ļoti bērniem nepareiza. Un dominē tas, ko bērni paši grib aiz savas nezināšanas un ko vecāki, teiksim, aiz savas pasivitātes viņiem pieļauj. Viņi saņem par daudz oglihidrātus, par daudz saldinātus dzērienus, jo tie viņiem patīk. Saņem arī dažādus rafinētus produktus, bet maz ir tā saukto tīro dabīgo produktu. Par mencām varētu arī dziedāt rekviemu vai spēlēt rekviemu, jo mencas bija, bet mencas izzūd. Domāju, ka zivis vajadzētu lietot uzturā vismaz divas reizes nedēļā. Par laimi mums ir iespēja iegūt un lietot kā, nu teiksim, kā uzturu piedevu vai kā arī kā medikamentu mencu aknu eļļu, jo tā augošam organismam var teikt, ka ir vairāk nekā nepieciešama. Tagad viņa ir attīrīta, aromatizēta, rūpnieciski ražota, pat aromatizēta. Bet es arī domāju, bez visas aromatizācijas viņa ir pilnīgi indiferenta un neizrāsa bērnam nekādas negatīvas emocijas. Mana saruna biedriene ir Iveta Lāce, uzņēmuma Oriola mārketinga daļas vadītāja. Labdien! Labdien! Mēs esam jau mazlietiņi iepazinušies ar Lizī produkciju un daudz maz jau zinām, ka ir ļoti dažādi zivju eļļas veidi. Varbūt šodien mazliet tuvāk par to, kas domāta bērniem. Jā, tātad Islandes zivju eļļa, kas domāta speciāli bērniem, atšķiras varbūt no pārējām zivju eļļām ar to, kad šeit patiešām viss sastāvs ir speciāli radīts augošiem bērniem, un it īpaši uzmanība tiek vērsta uz taukskābēm. It īpaši DHS taukskābi, kas atbild par bērnu smadzeņu un nervu sistēmas attīstību. Jā, Īslandē tiek ražotas zivju eļļas ar nosaukumu Lizī. Un Lizī ir patiešām lielākais un vadošais zivju eļļas ražotājs pasaulē, kas nodrošina ļoti augstvērtīgas zivju eļļas, tostarp arī mencu aknu eļļas. Un pie mums Latvijas aptiekās ir nopērkamas tātad šīs Lizī Islandē ražotās zivju eļļas, mencu aknu eļļas, gan ar dabīgu garšu, gan ar citronu garšu, gan ar augļu garšu. Un, protams, arī vēl ir pieejams kapsuliņas, tātad mencu aknu kapsuliņas, tādas mazas, viegli norijams. Par to, ko zivju eļļa mūsu organismā veic, kā tā mūs ietekmē, vislabāk pratīs izstāstīt ārsts. Zivju eļļa tiek lietota jau no iepriekšējiem gadsimtiem kā līdzeklis, lai pasargātu no rahīta. Sākot lietot zivju eļļu, ar lieliem panākumiem tika nostiprināta bērnu, augošo bērnu kaulu muskuļu sistēma, un viņiem neveidojās rahīts. Zivju eļļā esošās vielas ir vajadzīgas ne tikai normālai kaulu un locītavu attīstībai, bet arī, lai tam bērnam, kurš aug, un tam jaunietim būtu ļoti maiga, skaista āda, lai ķermenis labi izskatītos. Un arī bez tam zivju eļļa pasargā arī augošu organismu no potenciālas audzēju attīstības. Mēs rūpējamies par mūsu bērnu
intelektuālo attīstību, par viņu mācīšanās spējām, jo tagad ir daudz kas jāapgūst un ir vajadzīgas ļoti sarežģītas neironu asociācijas. Tagad tu lieto šo, kas ir kapsulās, mēnu sāku un eļļu? Jā, es biju izdzēris arī tādu pudeli, bet tagad lietoju kapsulās. Vienkārši pārmaiņas pēc, ja, lai būtu citādāka? Jā, arī. Tāpēc, ka arī kapsulās labāk ar šo vienkārši. Vieglāk iedzert, ja? Uzreiz iedzer un kaut ko virsū. Kad tu dzer no rīta, vakarā, vienreiz dienā? Nē, no rīta, ja? Pēc brokastīm. Uzreiz pēc brokastīm iedzer vienu kapsulu un miers? Nē, divas kapsulas. Ja man ir 12 gadi, uzreiz divas. Ja ir zem 12, tad ir viena. Nē, nu redz, tu tiešām esi labi izglītojies un zini, kas jādara un kā jādara. Un pie visu jau pierod. Arī pie zivjēļas. Jā. Droši vien ir vērts padomāt, kā mēs tieši lietojam pārtikas piedevas. Vai mums tās ir jāiedzer pirms ēdienreizes vai ēšanas laikā, varbūt pēc tam, jo tas bieži vien ir nozīmīgi, lai pēc iespējas labāk izmantot visas tās vielas, kuras mēs gribam uzņemt. Par to lūksim padomu atkal mūsu ekspertam. Pirmajā dzīves gadā bērnam visdabīgākais uzturs ir mātes piens un dabīgā varošana. Cita lieta varbūt, ja, teiksim, māte, kas zīdī bērnu, varētu lietot to eļļu, bet sākot ar otro dzīves gadu, jau ar pirmā gada beigām, bērna uzturs tiek daudzveidīgāks padarīts. Viņš saņem jau daudzveidīgākus ēdienus, un tad arī būtu laiks ieslēgt šo zīvu eļļu. Nu, ne jau daudz, varbūt, ja tur, teiksim, dažus mēnešus vecam bērnam mēs dodam zivju eļļu kā vitamīna D avotu, tad mēs dodam tikai pilienos, bet jau gadu vecam bērnam vai divgadīgam bērnam mēs varētu dot mazu teikarotī, tas ir apmēram 5 ml. Un vēlāk varbūt, teiksim, par skolas vecumu, desertkaroti, tā ir it kā dubulta teikaroti, tur ir 10 ml. Nu, un vēlāk varētu būt jau pusaudzim un pieaugušam cilvēkam ēdam karoti, bet vienu reizi dienā, bet, kā jau es teicu, pēc ēšanas, nevis tukšsaļdušā. Nu, pārmērības nav ieteicamas, jo no ļoti labām lietām arī var ciest pārmērību dēļ. Arī pārāk labs var būt par daudz. Cik jūs esat pārliecināti par to, ka šī zivju eļļa, tieši Līzija zivju eļļa, ir ļoti tīra? Īslandē Līzija zivju eļļas tātad tiek ražotas tiešām ar modernu aprīkojumu, kas pilnībā atbilst visiem kvalitātes standartiem, mūsdienu kvalitātes standartiem, un nodrošina patiešām augstvērtīgu zivju eļļu. Tā ir vesela ražošanas procedūra. Ja? Tas ir vesels ražošanas process, kas sastāv no vairākiem posmiem, tātad, kur tiek sagatavota zivju eļļa, tostarp arī mēnesu aknu eļļa no izēvielas līdz gala gatavam produktam. Un vēl ļoti būtiski ir atzīmēt, ka Īslandē Līzija kompānija īpašu uzmanību pievērš uz izpēti un attīstību, cieši sadarbojoties gan ar zinātnes institūtu, ar uzturu zinātniekiem, ar zvejniecības laboratoriju, ar slimnīcām, ar farmacētiem. Un vēl viņiem ir atsevišķa laboratorija, kas atrodas Vācijā, un līdz ar to šeit tiešām var apgalvot, ka Līzija zivju eļļas, kas ražotas Īslandē, ir ļoti augstvērtīgas un ar izcilu kvalitāti. Tātad tās mēncas, kuras Līzija izmanto savas zivju eļļas ražošanā, tās, jādomā, nesatur lielu dioksīnu daudzumu? Nē, jo tās tiek audzētas atsevišķos speciālos baseinos, un līdz ar to patiešām te ir droši, ka te nav nekāda piesārņojuma. Kas īpaši ir pievienots zivju eļļai? Kas domāta bērniem un kas domāta pieaugušajiem. Vai tur ir kādas atšķirības? Par to atkal mūsu eksperts. Bērniem paredzētā zivju eļļa vēl ir, var teikt, bagātināta ar vēl dažām nepiesātinātām taukskābēm, kā piemēram nepiesātinātā taukskābe, dekazoheksaēna skābe, kura ir vajadzīga, lai bērnam attīstoties viņam varētu nostiprināt smadzeņu neironu attīstību. Nu, kas attiecas par zivju eļļu pieaugušiem, tad ir mums jābūt diezgan piesardzīgiem. Zivju eļļa arī satur tās nepiesātinātās taukskābes, kas samazina holesterīnu. Un arī zivju eļļa ir kā
uzturprodukts vērtīga tādā ziņā, ka tie zivju eļas tauku pileniņi ir ļoti sīki un ļoti ātri uzsūcās un labāk uzsūcās. Attiecībā uz sklerozes aizskavēšanu zivju eļā ir nepiesātinātā taukskābes omega-3, kas aizskavē sklerozes attīstību, bet ja pārmērīgi lieto, tad vitamīns A var izrādīties par daudz, un tas nav labvēlīgs atkal. Locītāvu funkcijai ir labvēlīga nevis pati tā zivju eļa, bet arī tās omega-3 taukskāpes, kas ir tajā eļā. Un viņas uzlabo to locītāvu funkciju. Locītāvas nekļūst tādas maskustīgas un tādas sastingušas, bet viņas ir elastīgas. Un viņas, var teikt, locītāvu virsmas ir... Ja mēs tā varam teikt tādu vāru ieļotas, bet valgas un neberžās, un tur neveidojas nekādas citas vielas nevajadzīgas, kas traucē kustības. Pats vitamīns A, viņš ir noderīgs ne tikai redzēji, bet arī gļotādu un ādas aizsardzībai. Tādēļ arī vitamīns A, kurš ir alfabēta pirmais burts, mums kādreiz mācīja, kad ir vairāk A, acis, āda, un arī viņš aizsargā gļotādas no vīrusiem, no biežām slimībām. Ir pētījumi, ka lūk, tās šūnas, uz kuriem darbojās vitamīns D, nostiprināt kaulu augšanu, kaulu veidošanos. Turpat blakus ir arī imunās aizsargšūnas, un viņas it kā satiekās. Ir tādas schēmas, kurās mikroskopā var redzēt, ka blakus ir kaulu veidotājas šūnas osteoblasti, un blakus ir arī limfocīti, baltie asins ķemenīši, kuri tur apmainās ar informāciju, iegūst arī nu, gudrību aizsargāt pret ārējām infekcijām. Zivju eļas produkti arī uzlabo fertilitāti. Fertilitāte ir tulkojumā auglība, tas ir atjaunošanas spēja, kad organisms spēj atjaunot savus pēctečus, radīt jaunus pēctečus. No kādu vecumu tad bērni sāka lietot zivju eļļu? Es saviem bērniem zivju eļļu sāku dot no viena gada vecuma. Un principā tā arī mēs turpinām, teiksim. Tā arī ārsti iesaka, ka tas būtu tas vecums, no kur ir jāsāk? Principā jā, jo te ir klāt arī D vitamīns šai zivju eļļai. Un jāsaka, vēl plus vēl ir šīs te papildus omega-3 taukskābes, kas ir vairāk nekā parastai mēnesu aknu eļai. Tādēļ viņa ir ļoti augstvērtīga un ļoti vajadzīga bērniem. Atgādināsim skatītājiem, kur īsti var iegādāties šo zivju eļļu. Jā, tātad Līzī Īslandē ražoto zivju eļļu var nopirkt visās Latvijas aptiekās un par ļoti pieejamām cenām. Es lietoju regulāri, un man ir tāda ne tikai subjektīva sajūta, bet arī pārliecība, kad zivju eļa ar tām omega-3 nepiesātinātajām taukskābēm uzlabo veselības stāvokli un uzlabojas gan sajūtas no sirds asinsvadu sistēmas puses, gan arī no asinsvadu sistēmas puses. Un šī neglābjamā skleroze, kur cilvēkam piezogās līdz ar gadiem, var teikt, ka tiek aizskavēta, un ir mani pacienti pat apliecinājuši, ka lietojot šīs omega-3 nepiesātinātās taukskāpes, viņiem pārgājušas ir sāpes pie sirds, ir samazinājušās sirdsklauves, viņiem ir it kā jauns spēka pieplūdums, un aizskavējās šī neglābjami it kā nenovēršamā skleroze. Bet tagad ieklausīsimies dziednieka padomos. Pie manis nāk daudzi cilvēki ar dažādām kaitēm. Ir mugurām, ir hondrozēm, ir tur vēl kaut kādas, ir nervu sistēma, vēl kaut kas. Ja? Es visiem daru vienu to pašu metodi. Un katru reizi atkārtoju pamatā. Protams, var arī tur enerģētis strādāt, ar ūdeni ļoti efektīvi dziedinas, kam vajag līdzi dod, nu cenšos katram dot. Ar dažādām kaitēm nāk, un katram ir rezultāti. Bieži vien žēlojas mugura sāp, mugura ārsta, bet nekas nelīdz. Tāpēc man tāds izstrādāts komplektiņš ideāls. Pa kripatiņām, var teikt, salasīts. Tas ir taisnas mugurkauls. Es pat viņu nosaucu organismu vai veselības pamats. Taisnas mugurkauls, pulsējoša naba zem slodas, bezsāpīga.
Nu, un arī punktiņi. Teiksim, es strādāju tāpat arī pa punktiņiem. Te man tāds arī instrumentiņš ir tāds. Daba uzdāvināja Gaju sēnē, es atradu radziņu. Tā viņš man jau vairākus gadus palīdz man atgriezt veselību cilvēkiem. Te es ieliku tādu safīra zīlīti, lai šķeļ enerģijas negatīvās. Pats galvenais ir vot šitie punktiņi. Ja nav problēmas, ir vienkārši spiediens. Ja ir problēma, toreiz dzeļ kā bite tajā vietā. Un tad mēs turam, kamēr atlaiž sāpi. Atlaiž sāpi, atlaiž arī problēmu. Tā mēs ejam uz nākošo. Tā mēs izejam vairākus punktiņus. Un tad tur patīkami silda un asins rite uzlabojas. Tā. Dzirdi, kā tu brakšķi? Drozīgi! Es esmu visu izlaidzis caur sevi, jo kādreiz arī man mugura sāpēja un daudz veselības problēmas bija. Un tā es meklēju, kā tikt atrast izeju, kā tikt ar to galā. Un tādu vienkāršu un efektīgu, lai būtu. Un tā man pamazām tas no daudziem veidiem salasījās, atsijājās visi. Un palika pats tāds saspiesis, bet un efektīgs un nepatīkams varbūt. Bet galvenais, ka rezultātus nestu. Ieklausieties, no kurienes velk, jo kur ir problēma, no turienes arī vilks, rindas kārtībā. Var arī no sāniem, no vedera apakšdaļas, no pakrūtes, no muguras, no kājām, var karstumiet, var vēsumiet. Visdažādākās izjūtas var būt. Un lai viņu dabūtu vietā, viņu vajag uzspiest, paturēt un paciesties. Nu, parasti pirmā reizīte grūtāka, katra nākošā vieglāka. Veselam cilvēkam visas procedūras ir pilnīgi bezsāpīgas. Slimam, nu, tā nav patīkamas. Rīgā es pieņemu zināju akadēmijā dzintnieka redakcija otrajā stāvā. Divreiz mēnesī braukāju uz pieņemšanu uz Rīgu jau, nu, jau 2,5 gadi. Tāpat arī dzintnieka avīzē. Speciālās konsultācijās ir mans telefons, fotogrāfija un pieņemšanas dienas, kad es pieņemšu Rīgā. Nu, dzīvoju Daugavpilī, brauc citi uz Daugavpilī, mājas vizītēs braukāju tāpat arī. Braukāju pa visu Latviju, daudz kur esmu bijis.